Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav un gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās ap plus 3, plus 5 grādiem, valsts vidienē gaisa temperatūra ap plus 2. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 3. Bet jau sāk pastiprināties rietumu puses vējš un šobrīd stiprākās vēja brāzmas ir Kolkā, kur vējš pastiprinājies līdz 18 metriem sekundē. Dienas laikā būs neliels mākoņu daudzums, bet dienas gaitā valsts šķērsos nokrišņu zonas, stiprāki nokrišņi ir gaidāmi valsts austrumos, tomēr arī valsts vidienē iespējams īslaicīgs lietus, bet tas vairāk dienas otrajā pusē. Arī dienā saglabāsies brāzmaiņas, rietumu vējš un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas Kurzemes rietumu piekrastē līdz 18 metriem sekundē. Diena būs salīdzinoši silta, gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 6, plus 7 grādiem. Valsts vidienē un arī Kurzemes dienvidos, kā arī Latgales dienvidos līdz plus 10, plus 11. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet pēcpusdienā iespējams arī īslaicīgs lietus. Šobrīd Rīgā plus 2 dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 8, plus 11 grādiem, bet vakar pusē jau kļūs vēsāks līdz plus 5, plus 6 grādiem.